pēc vakara. Ludvīgi, nomierinies. Nauda par fabriku ir jau pie manis. Nebija viegli to nokārtot. Nē, ko tu. Taču, ja gribi saņemt savu naudu, Izaldēji jābrauc nekavējoties. Bet viņai te ir uzradies mīļākais. Jā, latvieti. Es ceru, Ludvīgi, tu saproti, kādas problēmas var rasties. Un nedomāju, ka viņa apstāsies. Es šaubos, vai tad kāds tev vairs tiks prom. Es pats tev piezvanīšu. Jā, un nestāsti Izaldēji par mūsu sarunu. Robi, nu ir sūda, mums ir tikai Ulmaņa runas sākums. Nomierinies, to mēs nokārtosim. Kad būs gatavs materiāls? Tūliņ būs. Zinātnē, kā arī kultūra. Te Ulmanis runā par kultūras nozīmi. Viņi vienmēr runā vienu un to pašu. Mm-hmm. Nu kā tad jums vakar izgāja? Vai parādīja Izoldē mikrofonu? Dzērām šķiņābi. Te būs teksts par pavārtajām durvīm. Mm-hmm. Beidzam, Elziņ, beidzam. Jā, vēl 5 minūtes. Nu, labi. Liec tik iekšā. Cik daudz mums jau ir? Gandrīz viss palikušas, tikai kādas 10 sekundes. Nu, un ko jūs darījāt pēc tam? Pēc tam noslēguma teksts še. Labi. Tu man neatbildēji? Tas ir par to, kas mēs esam. Nu, kas tev ir? Kārli, tu domā par laiku. Ko? Tev reizēm neliekas, ka laiks tavā vietā pieņem lēmumus. Steidzini. Mums liekas, ka viss ilgs mūžīgi, bezgalīgi ilgi, bet redzi. Kā lai iekļūst diplomāta ballē ķemeros? Tas nemaz nav iespējams. Un arī uzvalks man šovakar būs vajadzīgs. Mm. Nemaz neceri. Paklausīsimies. Bet jāpārtais. Tad jau mocis tev šovakar nebūs vajadzīgs. Kultūrā. Šorīt no Maskavas pienāca Molotova parakstīta nota. Ko viņi grib? Mums jāļauj padomu karaspēkam ienākt Latvijā. Un jāsastāda jauna valdība. Tas ir ultimāts. Jā. Bet mēs taču nepiekāpsimies. Tas ir neiespējami. Jums jāizslidu no mobilizācija. Manuprāt, nekavējoties jāgatavo pilnvara, par kuru runājam. Lielākā daļa virsnieku domā citādu, prezidenta kungs, un jūs to ļoti labi zināt. Vai jums nebūs kauns, ja mēs Latviju dosim bez neviena šāviena? Jūs citējat pats sevi, pulkvedi Celmiņ. Bet vai esat padomājis, cik tādā gadījumā jaunekļu un vīru zaudēs latviešu tauta? Kungi, parunāsim par to vēlāk. Mums vēl ir laiks. Pulkvežu kungs, jūs varat iet. Ko jūs Maskavai atbildēsiet? Neesmu izlēmis. Jūs nācāt runāt par pilnvaru? Jā, mēs vairs nedrīkstam kavēties. Manuprāt, būtu aplami rakstīt pilnvaru. Sūtnim Londonā Zariņam. Mums nav nekādu garantiju, ka čeka viņu nenovēro. Jā, pilnvaru ir jāraksta uz jūsu vārdu. Uz jums, Vilhelm, es varu paļauties. Paldies, jūs mani pagodināt, taču arī tas nebūtu pilnīgi droši.
jāsastāda divi dokumenti. Tā, lai tie viens bez otra nebūtu izmantojami. Vienu celmiņu kurjers nogādās Londonā, otrs uz mana vārda paliks mums. Jūs to parakstīsiet, ja tiks izdarīts uzbrukums valsts robežai. Jums taisnība. Šis ir pareizais risinājums. Zviedrijas karaļa īpašais sūtnis ir ieradies? Viņš ir pilnīgi nevaldāms. Visur apkārt vazājas ar to savu motociklu. Sakiet, vai es nebūtu tik laipnis un nevarētu nodot viņam šo sūtījumu? Necienīties. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Piedodiet! Starp citu, ģērbjas viņš ļoti efektīgi. Vienmēr. Jā. Cienītais! Esiet sveicināti. Labvakar. Ar ko man tas gods? Es esmu šī kuģa kapteinis. Nevēlaties apskatīt komandu tiltiņu? Vairāk par visu pasaulē. Странно, что вы это знаете. Телеграмма получена только сегодня после обеда. Ну что там странного? Команда Орландо состоит из военных. Именно поэтому посольство Германии в первую очередь связалось с Москвой. Да, между прочим, как далеко вы продвинулись с президентскими полномочиями? Одно президент уже подписал. Курьер выезжает завтра вечером парижским экспрессом. Значит, вы должны его встретить в Лондоне через 4 дня. Вы готовы составить новое правительство? Значит, это произойдет? 17-го. Но это же через 2 дня. Известно, как будет реагировать президент на советский правительственный ультиматум. Я думаю, он согласится со всеми требованиями Москвы. Чудно. А касающиеся вас полномочий он подпишет уже завтра. А как вы этого добьетесь? Небольшая провокация на границе. Уже этой ночью.
apsolījums man. Mums jāaprunājas. Ne šeit. Direktora kabinetā. Steidzam jāpiezvana vecākiem. Vai kas noticis? Tas ir ļoti svarīgi. Tev jābrauc uz Vāciju jau rīt. Kāpēc jau rīt? Es negribu nekur braukt. Tu saproti. Bet tu taču pats teici, ka nekur nav jāsteidz. Un tagad, kad es nesteidzos, tu pēkšņi runā pretējo. Trešdien 19. jūnijā. Aizies pēdējais kuģis uz Vāciju. Nu, tad es braukšu ar to. Tas būs speciāls kuģis. Es nevaru tev garantēt uz tā vietu. Tāpēc tev jābrauc rīt. Piedod, Vilhelm, bet viss ir mainījies. Man nebija iespēja to pateikt. Es saprotu. Dzīvēm mēdz būt dažādas aizraušanās un kļūdas. Es pats tās esmu pielaidis. Bet tagad klausies uzmanīgi. Tavs tēvs, protams, ir mans draugs. Bet tādu draugu ir daudz, un visiem es nevaru palīdzēt. Citi repatrianti. Nīkst Polijā. Pamazām zaudēja īpašumus. Tev un tavai ģimenei es piedāvāju citu. Spožāku nākotni. Izklausās, kā tu man draudētu. Nē, es piedāvāju. Pavisam drīz šeit būs krievi. Un ja nebūs aizbraukusi, sāks vajāt tevi pa īstam. Un tavu draudziņu vienkārši iznīcinās. Verstärben. Na gut. Gut. Grüß Mama. Ich liebe dich auch. Te ir dokumenti tavam tēvam, viņš zinās. Arī vēstulīti mammai. Un šo te tu aiznesīsi uz Vestbanku Hamburgā un noliks uz manu vārdu. Tas ir ļoti svarīgi. Pagaidiet! Kas notiek, Izolda, uz kurien tu? Jūsu lomai šeit skatītāji pietiek. Jābrauc prom uz Vāciju. Tu taču man teici patiesību. Es atļaušos paskaidrot. Patiesība ražo politiku. Un tā atrodas manās rokās. Un jūsu uzdevums, ja es pareizi atceros, ir to pārraidīt citiem.